Sveiciens! Kā braukt ar Tesla? Ļoti vienkārši. Nospiežam bremzi un, attiecīgi, šis ir mūsu ātruma klotis, ja gribat to tā saukt. Uz leju drives. Un to jūs redzat šeit. Ievadīsim navigācijā mājas. O, mājas virtuvi piedāvā. Es pat vēl labāk. Nu re. Un esam drive'ā. Atlaižam bremzi un sajūta, kāpēc nekustos nospiest gāzi. Virzamies, te attiecīgi arī ātrums mums tiek parādīts ekrānā, cik ātri braucam. Braucot un atlaižot gāzes pedāli, tu jūtīsi, ka mašīna bremzē. Un tā ir tā saucamā reģeneratīvā bremzēšana. Ko tas nozīmē? Autiņš ir gudrs un atdod spēku jeb elektrību baterijai. Tādējādi var nobraukt vairāk. Un kas vēl forši pa pilsētu, piemēram, tu vari mierīgi arī braucot iztikt bez bremzes pedāļa. Lieliska funkcija, kas atvieglo dzīvi, pārvietojoties ar auto, protams, ir cruise control. Tesla to ieslēgt var arī vienu reizi, pavirzot šo slēdzīti uz leju. Voilà, bet tam vēl šī ir adaptīvā cruise control. Pēc brauciena, lai novietot auto, nepieciešams nospiest podziņu, un viņa ir parking režīmā. Neaizmirst paņemt savu mobilo telefonu. Ja to arī turēji šeit vismaz, ja? Jo tur ir wireless charging, tāpēc es viņu tur turēju. Gudra šī automašīna. Un Aux Drive būs priecīgi tevi uzņemt savos Tesla auto.